Bez dzejas un dziesmas nav iespējams. Arī šodien, kad melnbalta Jura Kulakova bilde uzlikt uz nošu statīva, Svētās Marijas Magdalēnas baznīcā logi dreb, dzirdot Jura Kulakova dzeju audio ierakstā. Mūris pie mūra, aizbērts pie aizbērga, atpakaļceļš ar smiltīm aizbērgs. Absolūts rock'n'rolls un pērkona dārdi. Tā sanākušie draugi, kolēģi, paziņas un mūzikas cienītāji atminas Juri Kulakovu. Ieva Akurāteri saka, kopš pirmās tikšanās reizes ģeniāls mākslinieks un karstas sirds cilvēks. Es atceros, mēs aizgājām uz muzikas akadēmijas kopmītnēm un Juris tur skaitīja dzejoli, aptver visu firmamentu, universums, nu ir tavs. Nu, visā savā diženajā anarhismā un gaumīgajā neprātā. Nu, liels cilvēks, uzreiz varēja redzēt īsts mākslinieks. Juri vairums atmins ar kādu piedzīvojumu, lēnīgu un dziļu frāzi, kas tiek citāta ar vienu, un bieži ar kādu joku. Viņam izsniedz notis, un tagad būs koncerts. Un Nauris Bikla prasa Jurim, un kad būs mēģinājums, Juris saka, nepaliec smieklīgs čoviņi. Jā, iet uz skatus un jādzied. Nu, tas viss arī tā vētraini un labi notika. Viņa mūzika dzīvos vēl ilgi, par to šaubu nav. Jānis Ozols stāst, ka šķiet vēl pavisam nesen uzklausīja Jura padomu veidojot korim pērkona mūzikas programmu. Es viņam stāstīju par to, ka mums būs programma, un es viņam kāzās uzdāvināju nošu burtnīcu tukšu. Ar tekstu, ka varbūt kādreiz kaut kas tev sanāk kaut ko tur uzrakstīt. Un tad kā šajien atceros, 23. janvārī mēs sazvanījāmies, un viņš teica, ka kaut kas tur topots tajā burtnīcā. Nu jā, un tad tā tas viss ir beidzies. Un šķiet, ka nav mūziķa Latvijā, kurš nebūtu ko aizgubis, iemācījies vai ņēmis vērā no Kulakova daļredzes. Man arī bija tāda aizraušanās ar sintezātoriem, un Juris bija liels tāds entuziasts 80. gados. Un tad es atceros, ka es pirmo instrumentu iegādājos tieši tāds viņa ieteikums bija. Pērkons dārdu. Tas ir Jura, manuprāt, dzīves tāds moto, jo pērkonam jādārdi ir. Un to viņa arī darīja ļoti veiksmīgi, iedvesmojot jauniešus un arī mūsu pārējās mūziķis, kā neskatoties uz varām un iekārtām un tā tālāk, izvēloties labu dzeju un pielietojot savu talantu, ir iespējams gāst kalnus. Guntars Račs stāst, ka atradis vēl 4 Kulakova komponētas dziesmas un pienākšot brīdis, kad šos vēl nedzirdētos skaņdarbus saņems arī publika. Bet šodien arī cilvēku pilnajā baznīcā skan jaundarbs Jura Kulakova pieminēja. Pēc svētās mises Juris Kulakovs guldīts zemes klēpī savas dzimtas kapos Līvānos. Viņa daļrada pieminot Dāvids Frenfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.